Rīgas vēstures un kuģniecības muzejam 250. Kas ir mainījies šajā laikā un ko ir vērts aplūkot, to es došos noskaidrot. Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs. Viens no senākajiem muzejiem Eiropā, mēs sakam trešais senākais muzejs Eiropā, Baltijā visvecākais – 250 gadi. Muzejs mums sākās no divām nelielām telpām. Pirmos, principā, viņš šeit nonāca jau 1791. Gadā, kad tika pārbūvēta Rīgas biblioteka. Tad, principā, no sākuma tas bija tiešām pavisam neliels divas telpas, kurās glabājās šie senie priekšmeti. Nu, tad jā, šo 250 gadu laikā mēs esam izauguši tik lieli, ka mums šeit zem vienas adreses ir 5 mājas, 3 stāvi, 12 ekspozīcijas zāles, nu, plus vēl, protams, visas šīs darba telpas un krātuves, kurā glabājās nu, vairāk kā pusmiljons senu priekšmetu. Nu, tad viss atpazīstamāk ir tas pats mūsu lielais kristaps. Ja? Šī 16. Gadsimta skulptūra, kas šeit glabājās. Tas ir viens no tiem trīs Rīgas brīnumiem, jo, ja mēs šodien piesim braucam Rīgā, mēs jau zinām, ka tā ir Rīga, visur ir uzraksti Rīga, jo mēs mākam arī lasīt. Senajos laikos, kad nebija šādi uzraksti, kad lielākā daļa cilvēku nemācēja lasīt, tad bija katrai pilsētai bija savs pazīmes. Un tad tie trīs Rīgas brīnumi, tātad, kā varēja pārbaudīt cilvēku, ka viņš vispār Rīgā ir bijis, tie paši ceļotāji, zeļi vai nekas brauc. Tad arī tā arī prasīja, nu, Rīgā bija, vai trīs Rīgas brīnums redzēja, nu, pierāde, apraksti viņus. Un tad vajadzēja teikt, ka jā, ka lielas upes krastā ir pilsēta, kuras krastmalā stāv liels koka tēls ar mazu bērniņu uz pleciem. Tas ir lielais Kristaps, jeb svētais Kristofors. Ja, šī skulptūra jau ir zinām, jau, ka pirms vairāk kā 400 gadiem šeit ir stāvējis. Otrs, ka šī pilsētā ir baznīcas zvans, kas karājās torņa ārpusē. Tā ir mūsu tagadējā Jēkaba baznīca. Arī tagad, kad jūs ejiet garām, paceliet acis uz augšu, paskatieties, jā, tur jau projām ir tāds neliels jumtiņš, kur apakšā karājās šīs te baznīcas zvans. Un trešais, ka pāri šai lielajai upei Daugavai bija uzcelts tās osmais plostu tilts, ja varētu tagad teikt moderni pontonu tilts. Tas bija gandrīz vai nu, netālu no tagadēja akmens tilta muzeja ekspozīcijas otrajā zālē, tur, kur runā par tiem Rīgas pirmsākumiem, ir senākais kuģa atradums Latvijas teritorijā. Kuģis, kas ir atrasts nogrimis Rīgas upē 13. Gadsimta sākumā, nu tātad jāpirms vairāk kā 800 gadiem, un praktiski Latvijas teritorijā nekas senāks atrasts nav. Ja šodienas Rīgas karogs mums ir zils ar baltu, tas ir no Zviedru laikiem, jo karogi mums ir mainījušies tieši tāpatās, kā visi šie te iekarotāji. Mums vēl sākumi ir vācu laiki, poļu, zviedru, krievi, pa vidām vēl franči. Nu, vēsture ļoti, ļoti sarežģīta. Bet, protams, kā arī karogi ja, mainās katru reizi, kā ir jauna valdība. Un, varētu teikt, tāds pirmais Rīgas karogs ir melns ar baltu krustu. Un kāpēc tāds? Tāpēc, kā tas jau ir 13. Gadsimts, 1202. Gadā biskaps Alberts. Tā, kad viņš šeit ir ienācis, viņš saprot, ka mierīgā ceļā šeit nekādu kristīgo ticību neieviesīs, tāpēc viņš dibina zobendrāļa ordeni. Un zobendrāļa ordenim, tātad šiem bruņiniekiem, viņiem ir balts apmetnis un melns krusts uz muguras. Nu, karoks bija otrādi. Tas bija tā, ka tāds tā kā kuģu karoks, vai ne, ja, ar kuriem Rīgu varēja atpazīt, ja, ka šie kuģi brauc no Rīgas pilsētas, no Rīgas ostas. Rīga ir pilsēta cietoksnis. No 13. Līdz 16. Gadsimtam viņa ir akmens mūris ar 14 vārtiem, tātad 14 atslēgas. Pēc tam no 17. Gadsimta, kad jau šeit ir uzcelt jaunu nocietinājumu sistēmu zemes vaiņi, tad ir 8 bastioni, 8 vārti. Tad 8 atslēgas. Tā kā nav tā, ka mēs tā kā dzīvoklim vienu atslēgu un lūdzu. Simboliski, tā, kad ir jādod dāvanas, tad jā, tad tur pasniedz vai no divas vai to vienu atslēgu. Un tad mēs vienmēr atceramies Velna kalpus. Es arī atceramies, cik viņi tur gāja un tās daudzās atslēgas tur met pa labi, pa kreisi. Ja? Protams, ka mums ir 19. Gadsimta oriģināla atslēga saglabājusies. Viņi ir arī redzami ekspozīcijā. Viņi sver 4 kg un 800 gram. Liela, normāla, nu, tāda kārtīga atslēga. Panalizēja 250 gadus atpakaļ, kad Himzels pēc nāves nodeva savas tās kolekcijas cilvēkiem. Viņa ideja bija izglītot sabiedrību,
atdot to, kas pieder viņam, nevis atstāt sev vai savai ģimenei, bet atdot sabiedrībai, izglītot. Un tāds ir patiesībā arī mūsu šīs dienas mērķis – nesēdēt uz sava krājuma, kā savulaik varbūt muzejiem tas bija iepaticies, noslēpt visu glabātuvēs, tumsā un drošībā, bet dalīties ar to. Mēs nodefinējam sev trīs vērtības, kuras varētu nosaukt par pārliecības, inteliģence un trešais ir pieejamība. Un šajā logo mēs centāmies atspoguļot to, ka mēs vēlamies notīrīt, kā es minēju, liekās lietas. Viss ir tīrs, balts, skaists, nepārprotams, lakonisks. Mēs vēlamies teikt, ka mēs būsim saprotamāki, mēs būsim vienkāršāki un centīsimies darīt visu saprotamu, lai mūsu labāk spētu uztvert.